Re, viss ēters ir te! Pēdējās divas sezonas radošo kolektīvu dzīvē ir bijušas neparasti sarežģītas. Virkne atceltu un pārceltu izrāžu un koncertu, robi mēģinājumu grafikos un cīņa par skatītāju. Par spīti tam, operas vadība ir pārliecināta, ka mākslinieki spēs atgriezties saspringtā darba ritmā. Kolektīva varēšana apliecinājas arī sezonas atklāšanas koncerts. Viss mēģinājuma process, kas bija sagatavojot šo koncertu un arī atmosfēru un Ingas Kalnes brīnišķīgi dievišķā balss, es domāju, ka tas ir lielisks sezonas sākums. Man bija liels prieks šodien dzirdēt orķestru ļoti labo izcilo sniegumu. Varētu domāt, ka vasara nav viņiem bijusi, kā saka, aiz muguras un tiešām orķestrs ir ļoti labā formā. Ingai Kalnai šī ir jubilējas sezona, ko Hamburgā dzīvojošā māksliniece ar lielu prieku atklājusi savas dzimtās skatuves Rīgā. Programma ar Giuseppes Verdi operu mūziku ir lolota ilgāku laiku. Es krāju šos fragmentus gadiem. Man gribējās parādīt Latvijas publikai ne tikai, teiksim, to Verdi mūziku, pie kuras katrs ir pieradis, kur uzreiz iedomājās, ka Verdi ir tik ārkārtīgi dažādas. Koncerts Rīgā Ingai Kalnai izvērtās īpaši sarežģīts. Augustam neraksturīgā karstuma dēļ. Kad es braucu uz Rīgu un pārbaudīju vispār, kādi te būs laika apstākļi, meteo prognoze teica, ka būs šo 22-23 grādi. Un izrādījās nevis 23, bet 32 un 33. Grūti. Jā, teikšu, kā ir grūti, jo šai karstumā cilvēki ir ļoti dažādi, bet es ar karstumu nedraudzējos, man zūd tonus. Man zūd vienkārši muskuļu tonus. Bija savādāk jāstrādā. Diriģents Mārtiņš Ozoliņš Verdī sauc par operu mūzikas rupmaizi. Savukārt pirmā jaunā sezonas pirmizrāde būs operete – Franca Lehāra jautrā atraitne. Kopumā sezonas laikā plānoti 5 jaunie studējumi. Pēc tam sekos arī baleta 100 jubilejas, gan izrāde, gan koncerts. Februārī būs Alvi Karmaņa, studētā Jenufa. Sezonu noslēgsim ar Adriāns Lekūrērs jaunā studējumu, un pa vidu būs baleta pirmizrāde. Es ļoti ceru, ka visi tie plāni, kas ir plānoti, un ieceres, kas ir iecerētas, tiks realizētas. Un orķestrim tiešām būs lielas lodas, bet mēs mēģināsim atrast ļoti interesantus akcentus, zvaigznes, notikumus, lai gan publika arī mums pašiem būtu interesanti. Savukārt Egils Siliņš cer, ka izdosies papildināt operas solistu trupu ar māksliniekiem, kuriem ir pa spēkam smagāks repertuārs. Ilva Everte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.